Re, viss ēters ir te! Vēl nav mirusi Ukrainas slava un brīve. Lai gan 17. Kara dienā Ukrainā nogalināto cilvēku skaits, neskaitot karavīrus, turpina pieaugt, nerimst arī cīņas un arī pretstāvene. Labvakar panorāmā šīs dienas ziņas un arī šovakar vispirms par Krievijas sākto karu pret Ukrainu. Un jau no pirmajām kara dienām kļuva skaidrs, ka viens no Krievijas mērķiem ir ienākt Ukrainas galvaspilsētā Kijevā. Un vairāk nekā divas nedēļas pilsētas aizstāvi atvēra iebrukumus. Kijevu bombardē, bet iedzīvotāji arī mēģina šajos apstākļos turpināt savu dzīvi. Un Kijevā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Sveiks, Gints, tu šobrīd pievienojies panorāmai tiešraidē. Saki, lūdzu, kas tev šobrīd ir zināms par aizsardzības un arī par iebrukuma norisi? Gan Kijevas apkārtnē, gan pašā Kijevas tūmā. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Pašā Kijevā bumbas, teiksim, raķetes nekrīt. Galvenās kaujas norisinās joprojām pie Kijevas rietumu, ziemeļrietumu, ziemeļu un austrumu robežām un šajās piepilsētās un pilsētās. Tajā pašā laikā, protams, Kijevā valda satraukums un bažas par to, ka tiešām jau trešo nedēļu rit karš un Krievijas spēki turpina mēģinājumus aplenkt pilsētu, aplenkt Ukrainas galvaspilsētu un to ieņemt. Tajā pašā laikā noskaņojums ir, ka ar sauzemes spēkiem Krievijai to neizdodas izdarīt, ka tie tiek atspiefti, tiek iznīcinātas bruņotehnikas vienības, tiek nogalināti Krievijas karavīri. Līdz ar to pašlaik bažas, kas valda Kijevā, vismaz daļēji ir tādas, ka Krievija varētu ķerties pie jaunas taktikas, cita starpā varbūt vērst tiešām raķešu triecienus pret pašu Kijevu, pret pašu pilsētu, no kas līdz šim nav noticis tajā pašā laikā. Atsevišķas raķetes ir trāpījušas. Pašā Kijevā noskaņojums arī, protams, ir ielas ir patukšas. Dienas laikā, protams, cilvēki šeit vēl ir mašīnas braukā, taču pilnīgi tālu no tādas satiksmes, kāda šeit bija pirms kara. Komandanta stunda ir tikko sākusies, pulksteni 8:00, tad cilvēkiem uz ielas nevajadzētu rādīties. Ir daudz blokposteņu, ir daudz kontrolposteņu no betona un no tā sauktajiem hežiem pretanku uzstādītām ierīsēm. Tāda ir tā situācija noskaņojums Kijevā. Šodien arī mēs aprunājāmies ar dažiem cilvēkiem, gan par viņu pašu noskaņojumu, gan arī par to, kā klājas ar pārtiku, ar pārtikas produktiem, kā strādā veikali, ņemot vairāk nekā divas nedēļas kara. Nozīmējušas, ka arī ir zināmas grūtības arī veikliem. Lielākā daļa veikala šeit ir slēgta Kijevā. Paklausīsimies. Mazie piemēras veikali vai nu vispār ir slēgti, vai nu tur ir tukši plaukti. Ja vajag nopirkt kaut ko, jāiet uz lielākiem veikaliem vai jābrauc uz pilsētas nomales veikaliem, kur cilvēki vēl nav paspējuši izņemt visus produktus. Kaut kādi produkti vēl palika, nūdeles, kaut kādi putraimi, kaut ko nedaudz nopirkt. Pārtika ir. Problēma ir ar loģistiku. Problēma tajā, ka ir grūti nogādāt. Taču skatieties, šodien ir viss. Bakalēja, gaļa, piens, viss ir. Es nezinu, kā citās kompānijās, bet mēs cenšamies. Cenas nepieaug. Ja rūpnīca pie mums neved, tad mums ir pašiem savu maizes ceptuvi. Meitenes cep maizi. Nu, tas notika apmēram pirms nedēļas. Trāpīja gan tai mājai, gan tur. Naktī raķete trāpīja. Nu, kādas sajūtas var būt? Maz patīkami. Šeit Demīvka arī nokrita, uzsprāga. Kāda var būt gaisotne kara laikā? Saspringta. Visi uztrauca, sēž bumbu patvertnēs, kad ir trauksmes sirēnes, komandanta stunda. Bet tā klusi un mierīgi. Panikas nav. Tā
Tāds lūk noskaņojums ir Kijevā. Cilvēki saka, ka panikas nav, taču, protams, joprojām ir uztraukums, jo karš notiek tiešām tepat blakus pie Kijevas robežām. Būtībā šodien visu dienu bija dzirdams tāda sprādziena dunoņa, kā pērkona dārdi pamelēs pie Kijevas un arī, protams, pašā pilsētā ņemot vērā, ka sāksies komandantstunda, var kļūt nemierīgi. Kolēģi?